man atstāja grozu zīļu viņa teica, kad tas iesēsi jutīsi Latviju mīļu. Vecmama man atstāja aveņu tēju viņa teica, kad to dzersi, nebārsi Latvijas vējus. Vecmama man atstāja bišu dravu, viņa teica, kad tā nesīs medu, teiksi katru dārzu un pļavu. Vecā mamma man atstāja savu soli Ņipru. Viņa teica, kad tā iesi, turēsi Latviju stipru. Vecā mamma man atstāja dziesmiņu mazu. Viņa teica, kad to dziedāsi, godāsi ceita kā srasu. Vecā mamma man atstāja Latviju pašu. Viņa neteica, lai to mīlu. Viņa nebija par to bažu. Jauki, kura jauki. Latgalai vienmēr jauki. Zāļi mezi, lielas pļaus, skaisti rūdzu tilni. Es uzaugu salkam balta, ezeliņa māliņa. Ir kaitiņu mazgājos, ezeiņa putiņās. Nekur labi tā nebija, kā bija labi Latgale. Tuvu upe, tuvu ezers, tuvu sveta bazinciņa. Sveicu visas Latvijas dzimšanas dienā!